Brīvdienas News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā satura. Kuru atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, Dans Tītovs, politologs mūsu studijai, kā mēs arī anoncējam. Pēdējās dienas mēs dzīvojam nepārtraukta vēlošana procesa. Sestdien notikuši Seimo parlamenta vēlošanas, vakar Saima ievēlēja jaunu Latvijas prezidentu, bet jau šodien Rīgas domas deputāti plāno ievēlēt jaunu Rīgas mēru, jo, kā zināms, Ušakovs ievēlēt Seimo parlamenta un drīzumā dosies uz Briseli. Par to, par visu to arī parunāsim ar mūsu viesi. Danu Titovu, varbūt, nu, sāksim varbūt ar prezidentu, jo tas, kā mūsu tieši ne, Eiropa parlaments arī, bet, nu, tomēr svarīgāk prezidenta ievēlēšana. Kā jūs vērtējat jaunu prezidentu un vispār šo procesu? Es drusku vērtēju ar bažām, man drusku biedē tā milzīgā sajūsma zināmā sabiedrības daļā vai pat lielā sabiedrības daļā un lielas gaidas no prezidenta, ka viņš izdarīs ļoti daudz ko, ja ne visu. Un es baidos, ka tā vilšanās var būt liela, jo prezidenta vara ir liela, bet nav tik liela, kā varbūt cilvēki gribētu. Un, protams, man mulsina tomēr tas, ka mēs nespējam pie vēlēšanu procedūras strādāt tā, lai notiktu sacensība, lai mēs varētu izvēlēties iespējami labāku prezidentu. Kaut kādu konkurenci, lai būtu tieši vēl. Tieši tā, konkurence ir vajadzīga arī Levitam, ne jau tikai tāpēc, ka formālā konkurence kā bija tagad. Un ļoti gribās pirms vēlēšanām tomēr saprast, kā prezidents domā, ko viņš domā par asiem iekšpolitikas jautājumiem, nevis vispārīgas frāzes par to, ka viņš grib būt visas Latvijas prezidents. Tā kā man mulsina arī īsais laiks, kad tādas kampaņas nebija. Jā, jo diskusijas bija tikai divas dienas, cik es sapratu televīziju. Ja mēs skatāmies, teiksim, tādas kaut kādas, nezinu, Amerikas prezidenta vēlēšanas, tad sacensība jau tagad ir sākusies. Tā kā tas man mulsina, bet principā, nu, cilvēks, man viņš ir ļoti simpātisks, es viņu arī drusku pazīstu no seniem laikiem, bet tā forma man, protams, rada bažīgu, un arī tas viņa prasība par to, ka viņš grib būt koalīcijas prezidents, un ja viņam būs balsis, tad viņš ies, un ja nebūs, tad nē, tas man mulsina. Nu jā, nu cik es sapratu, daudzi viņam, nu es nezinu, vai tas ir pārmetums, jeb fakta konstatēšana, ka viņš tomēr ilgu laiku nav dzīvojis Latvijā, nu pēdējos gadus. Nu, viņš praktiski nekad nav dzīvojis Latvijā, jo nu, aizbrauc viņš tad un atbrauc 90. Gados, tā kā tā ir lieta, ko viņš nepazīst un nezin iekš politiku, kas nav labi. Un tagad viņa izteikumi, teiksim, par aktualitātēm, kas bija dienu pirms vēlēšanām un tagad pēc vēlēšanām par ģenerāla prokurora maiņas, teiksim, skandāliņus teiktu, man ļoti mulsina, jo viņš ir tiesnesis un viņš labi saprot, ka procedūrām jābūt ievērotām šajā brīdī. Īpaši attiecību uz tiesu vārdu. Tik jūtīgiem jautājumiem. Un tagad, kad viena partija, kas ir aizvainota par to, ka ģenerāla prokurors ir izteicies par viņu darbiniekiem slikti, mēģina viņu noņemt man un viņš atbalsta to, tas man nesevišķi patīk. Man tas mulsina un biedē. Es pat teiktu, ka viņš varbūt neatbalsta ģenerāla prokurora maiņu, bet viņš piekrīt tā procedūrai, kas, manuprāt, tagad ir sākusies Aģgārnu. Jo pēc likuma, cik es sapratu, tu tieslietu ministram nav nekādas teikšanas vispār. Jā? Nav nekādas teikšanas, un tā problēma ir tāda, ka nu, Levita kungs saka, ka augstākās tiesas priekšsēdētājs pieņems lēmumu, un kad, nu, kad it kā viss normāli. Tā problēma ir tāda, ka augstākās tiesas priekšsēdētājs arī ieceļ Saima, un līdz ar to viņam būs kā cilvēkam jāvērtē, vai viņš tagad ties konfliktā ar Saimu, zinot, ka arī viņa pārvēlēšana ir atkarīga no Saimas.
Jā, ja mēs runājam par, nu, protams, ka katrs prezidents, kad viņu ievēl, viņš paziņo, ka es gribu būt visas Latvijas tautas prezidents, nu, tā ir skaita, protams, kā Levita kungs, bet vai tas viņam izdosies, jo daudzi viņi uzskata, ka viņš tomēr vairāk konservatīvs, ka viņš vienas partijas virzīts prezidents, protams, ka pēc tam atbalstīja arī citas, bet, nu, mēs jau zinām, kāda partija aiz viņu, teiksim, stāv. Tieši tā, tas ir drusku, neskatoties to, kad ir it kā atklāts vēlēšanas, bet pats pa sev process, kā tika sacensības starp vairākiem kandidātiem arī valdošajai koalīcijā nebija, līdz ar to, nu, tas padara to procesu maskvalitatīvu. Es domāju, ka cilvēku, kas varētu pretendēt un sacensties, ir vairāk nekā viens. Nu jā, jo cik es atceros, pirms divam nedēļam vispār bija tāda situācija, ka nebija neviena cita, ja izņemot Levitu. Jā. Nu, tas arī ir saprotams, kad nopietni kandidāti negrib kandidēt, ja saprot, kad jau ir 57 balsis, jau bija pirmajā piegājienā. Jā. Un arī 57 balsis nav nekāda katastrofa, tas būtu labi, ja starp Levitu un koalīcijas kandidātiem būtu vairāk par vienu, bet bija tikai viņš. Ja būtu tur Levits un vēl seši cilvēki un koalīcija vienotās, ka no tiem sešiem cilvēkiem Levits ir labākais, ir okei. Okay. Un ja būtu publiskas diskusijas, publiskas sarunas un programmas prezentācija par nākotni. Bet, protams, Levits ir spēcīgi, ka tur viņš nav. Viņš droši vien neliks kaunēties, es ceru. Nu, vismaz Eiropa, jā, došu vienu, jā, nu, reprezentēt valsts. Jā, vienīgais ir tas, ka, nu, mani varbūt nesevišķi satrauc, cik viņš kvalitatīvā valodā sarunāsies ar Merkels kundzi vai kādu citu Eiropas līderu, man vairāk uztrauc, ko viņš runās, nevis kā. Līdz ar to, skaidrs, nu, ka valodas viņš pot, bet, jā, nu, bet jā. Nu, dažkārt varbūt bija labi, ja kāds no premjeriem, piemēram, nemācēja angļu valodu un viņš nevarēja sarunāties ar amerikāņu vēstniecību vai arī nesaprata, ko viņam saka. Nekā, tas pat labi, ja? Dažkārt tas ir pat labi, ja. Jā, ja mēs runājam par Eiropa parlamenta vēlēšanām, nu mēs jau redzam, ka, nu, laikam pamazam jauna vienotība, es nezinu, vai mēs varam runāt, ka viņa atzimst, ja tas ir uz īsu brīdi tāda veiksme. Eiropa parlamenta vēlēšanas ir drusku savādāks nekā tomēr gan pašvaldība, gan parastās tās ir līderu vēlēšanas un viņas nekorelējās īsti ar iekšpolitiku. Protams, lielākas briesmas šajā vēlēšana rezultātā ir tas, ka JKP un KPLV neiegūv nevienu vietu, bet viņiem ļoti spēcīgas pozīcijas saimā, līdz ar to viņiem var sākties nervozitāte un arī tā jau ir sākusies un viņas mēģinās atgūt savus reitingus ar kaut kādiem populistiskiem gājieniem un varbūt sašūpos un šūpos valdību. Tas ir tas bīstamais, bet pats pa sevi tas Eiropas parlamenta vēlēšanu process ir līderu sacensība un tur nekad nav korelējies ar iekšpolitiku. No tēvzemieši vienmēr ir guvuši liels panākums, tas viņam nesevišķi ir palīdzējis. Arī šoreiz divas vietas tas ir? Viņiem ir bijusi četras vietas tajā brīdī pirmajās vēlēšanās, tā kā, nu, pēc tam tas nekorelējās. Mm-hmm. Bet, nu, cik es sapratu, cilvēki ne īpaši to raujas vēlēt, nu, protams, ka tagad ir vairāk nekā pirms 5 gadiem, bet, nu, tomēr, cik es sapratu, arī vēlētājiem šis vēlēšanas, nu, nav svarīgi. Tas ir visā Eiropā, jā. Tas ir diezgan saprotams, tā procedūra tomēr ir tāda, ka pat visi Latvijas deputāti, kas ir skaitā 8, uz 700 parlamenta fona ir niecība, līdz ar to tur nav tās ietekmes, nav, nu, diezgan bezjēdzīgi tādā ziņā. Mm-hmm. Varbūt tāpēc būtu vērts padomāt par to, ka, teiksim, Eiropas parlamenta vēlēšanās uzvarētājs iegūst visu, un tad ir kaut kāda 8 cilvēku komanda, kas spēja varbūt aizstāvēt Latvijas intereses labāk nekā 8 cilvēki, kas sadalīt 5 partijas. 5 partijas, jā. Jā, tas būtu interesanti, bet mums arī bija, cik es atceros, tas viss tehniskas kibles, kas bija jau no paša sākuma, pirmkārt, tu neseņēmi tas vēstules, cilvēki nezināja, kur balsot, pēc tam nevarēja nobalsot, nu tas vispār 21. Gadsimta kaut kas. Manā skatījumā tur problēma varbūt radās valdošai koalīcijai ar to, ka viņi bez motivācijas noņēma īsti pirms vēlēšanu 20 gadus vadītāju. Pirms vēlēšanu tas bija muļķīgi vienkārši. Jā.
Bet no otras puses šīs vēlēšanas ir aktīvo cilvēku vēlēšanas, un tie cilvēki, kas gribēja iet aizgāja, tā kā es nedomāju, ka liela ietekme, tas, nu, ka ietekmējās cilvēku viņi nesaņēma un tāpēc negāja, jo gal galā tomēr vēlētāju skaits, kas piedalījās, ir lielāks, nevis mazāks par iepriekšējām vēlēšanām. Ne, nevajag arī nepajautāt jums arī kā rizeniekam par tiem, par to situāciju, kas notiek vispār Rīga, Rīgas dome. Tagad tieši šodien būs jauna mēra vēlēšanas. Kā jūs vispār vērtējat šo procesu? Jau, ja, ar tiem visiem skandāliem. Man mulsina, protams, tas, ka Ušakovs un Amerikas, kurš ir teiksim, ļoti dziļi tajos skandālos, kas ir pēdējā laikā bijuši Rīgas domē, nekādā veidā vēlētājs viņam nav pateicis kaut ko sliktu. Tas man liekas tā mulsinoši, bet tas, kas Rīgas domē, man liekas draudz saskaņā, un arī gods kalpot Rīgai divi līderi aiziet, un tagad līderi aiziet, tad sākās iekšējās cīņas otrajam ešalonam. Un to mēs redzam, ka otrajā ešalonā gods kalpot Rīgai jau sākušās tādas cīņas. Kādas viņas būs Rīgas domas saskaņas frakcijā, es nezinu, bet es domāju, ka vienmēr, kad spilgtu līderi, kurš vien visu laiku ir vadījis partiju un Rīgas domi, kad viņus nomaina, kad viņi aizbrauc projām, tad tās iekšpolitiskās otrā ešalona cīņas ir asas un varbūt satricinājumi. Varbūt arī, ka viņi nesaglabās varu, ja? Es domāju, izvērts, ka viņi var nesaglabāt varu, tāpēc, ka no saglabāt varu nav tik vienkārši, ka... Bet, iegūt var, iegūt, teiksim, vēlētāju atbalstu ir varbūt vieglāk nekā noturēt. Un to mēs redzam pēc Saeimas, teiksim, KPLV frakcija vai EKP frakcija, kur iegūt ļoti daudz. Un starpība to nav tik liela, 32 pret 28. Tieši tā, jā, tā kā es domāju, ka ir ļoti iespējama arī koalīcijas maiņa un koalīcijas opozīcijas iekļūšana koalīcijā. Tur bet domas atvaišanā jūs nedomājat, ka tagad pūse iesas? Pagaidām es neredzu tādus pamatus, lai tam būtu doma var strādāt, un tas jau jautājums tomēr ir juridisks, nevis politiski. Mm-hmm. Ar ko jūs teiktu par tautas vēlēt prezidentu, jo mēs zinām, ka diskusija jau ilgst gadiem, bet, nu, cik es sapratu, vakardien neatkarīgais tagad deputāts Gobzems paziņoja, ka viņš to vāks parakstus, lai mēģinātu šo procesu? Nu, lai palaikam kāds vāks parakstus, ir bijušas partijas, kas postulē par tautas vēlēt prezidentu. Es domāju, ka mazāk ir jādomā par formu, bet vairāk par to, kā panākt, lai tā sacensības ar prezidentiem būtu, ar kandidātiem būtu lielāka. Un to var izdarīt arī pie šīs formas, kad Saeima ievēl prezidentu, tā nav problēma. Pieņemsim mainīt proporciju, jā, divi trešdaļi pieņemsim. Var mainīt proporcijas, nu, vai izsludināt ātrāk kandidātu pieteikšanos, var pasludināt īstenībā kā Ukrainā, teiksim, kas man bija izbrīns šogad, kad tur ir obligātas diskusijas valsts televīzijā starp kandidātiem. Tur bija obligātas? Tur bija jā, obligātas es... Zelenskis ar Porošenko, viņam tās bija obligātās... Pēc likuma viņam jā. Bija jāpiedalās. Jā. Tas ir interesanti. Jā, to visu var provocēt, taisīt, stimulēt, nevis provocēt, varbūt, lai šī sacensība būtu. Uh-huh. Ja mēs runājam par vēl vienam, ne, tur nebūs vēlošanas, tikai sapotu tās valdības lēmums par Eiro komisāru, jā, nu, par kandidātu uz Eiro komisāru, nu, izskatās, ka tomēr Dambrovskis būs, jā. Nu, es domāju, ka Dambrovska kungs, lai kā būtu, viņš ir pierādījis, ka viņš ir nu, Eiropas līmeņa politiķis, un arī viņš spēja tur strādāt. Tā kā, nu, viņš ir augsts tur vērtēts, neredz nekādu iemeslu mainīt, viņš tas pat būtu ļoti jocīgi, ja viņu mainīt, jo nu, tam nav pamata, tas būtu tikai un vienīgi ambīcija pamats kādai mazai partijai, tur es nezinu, Pavļots kungam, Pabrika kungam vai kādam citam, nu, ka viņi ļoti gribētu to amatu, un tāpēc viņi ir gatavi tur šantažēt, teiksim, Kareņu vai Dombrovski. Bet, protams, ka Dombrovskis patreiz ir labākais kandidāts. Jūs jau pieminējat, ka varbūt tie jaunie spēki IKP un ka PVLV mēģinās ar kaut kādiem nu, populistiskiem gājieniem uzlabot savu reitingu, bet nu, varbūt tad IKP, jeb ka PVLV atcerēsies tos solījumus, to algu 500 minimālu, neaplikāvu minimumu 500 un tā tālāk, jā. Nu, precīzi ir vārds atcerēties jau ar daudz ko, bet tajā brīdī, kad tu paskaties maciņā, tad tu var tikai atcerēties, un ekonomika ir tāda, kāda viņa ir, un nu, muldēt par OIK atcelšanām un lielām algām jau var pirms vēlēšanām, bet izdarīt to ir grūti vai neiespējami, ko arī JKP pierādīja. JKP patreizajā brīdī uzrāda, kad viņiem jautā, ko tie jūs esat panākuši, viņi vienīgais, ko viņi uzrāda, ka mēs esam nomainījuši to vai citu cilvēku,
tādā vai citā gramatā, un turpināsim to darīt. Ja, nu, mainīt cilvēku droši vien vajag, bet ja tas ir partijas pašmērķis, nu, tad, tad, protams, ir, man ir bažas par to. Tad, jā, jau cik es apsākas, tā arī valsts policijas priekšnieks, valsts to knaba. Valsts policijas priekšnieks, knaba priekšnieks, augstākās tiesas priekšsēdētājs, ģenerāla prokurors. FKTK vadītājs. Tur visu mainīt, es saku, mainīt var, bet nu, cilvēku resursi ir tāds, kāds viņš ir, un baidos, ka neko daudz labāku JKP neatradīs. Nu, viņiem ir spēcīga partija, kurā ir spēcīgi drošības dienesti bijušie darbinieki, ja, bet nu, drošības dienesti darbinieki nevienmēr ir labi politiķi. Jā, tas ir. Bet vēl pakka pa VLV, nu, izskatās, ka tomēr viņi var atkārtot sudrabas partijas likteni. Nu, pašlaik vismaz tā izskatās. Domāju, tā partijas sistēma Latvijā drusku ir iebuksējusi, tādā ziņā varbūt tur būtu prezidentam liels uzdevums stimulēt, lai partijas vairāk domāt par ideoloģiju un mazāk varbūt par populismu. Un to arī visu var stimulēt, varbūt var arī saimas teiksim, vēlēšanu izmaiņas veikt, vai tur daudz ko var darīt. Arī divpalātu parlamentu var veidot, lai tiešām stimulētu partiju attīstību, nevis populistu. Vēl tāds temats ļoti tāds jūtīgs. Es atceros, ka jūs kādreiz rakstiet arī par to VDK maisiem. Nu, tagad gandrīz, ne visu, bet nu, tomēr lielu vairākumu tos kārtiņus nopublicē. Nu, ko tālāk būs? VDK maisi ir viens no kaut kādiem no, mantojumiem no PSRS laikiem, ar ko mēs netiekam galā, jau drīz būs 30 gadi. Bet, manuprāt, netik svarīgi ir varbūt VDK maisi, bet svarīgāk ir domāt par kolaborācijas jautājumiem kā tādiem. Tur daudz vairāk ir partijas, es domāju, PSKP partijas loma Latvijā. Tur ir jāvērtē tomēr sadarbības fakti starp Latvijas pilsoņiem un okupācijas varu. Un tur ir pilnīgi vienalga, vai tas ir VDK, vai tas ir kaut kāds priekšsēdētājs. Es domāju, ka mūsu drošība slēpjās tajā, ja potenciālais okupants zina, ka šeit ar viņu vietējie dzīvotāji nesadarbosies. Un tad interesi par teritorijas iegūšanu samazinās. Savukārt, ja topošais vai potenciālais okupants zina, ka uz šeien atnākot vietējie pilsoņi sadarbosies, nu, tad jau ir daudz savādāk. Tā kā tādā ziņā es ļoti augstu vērtēju likumus, ko sāktu pieņemt par to, ka Latvijas pilsoņi drīkst pretoties okupācijas svarā, jo un tas ir, nu, tas ir soļi pareizā virzienā nākotnē. Ja mēs atgriežamies pie tāda nu, svarīga jautājuma par jaunu prezidentu, nu, viens no uzdevumiem, protams, mēģināt nu, salīdiet sabiedrību, nu, cik nu var, ja? Vai prezidentam vispār ir tādas pilnvaras, es nezinu, tiesības, iespējas salīdiet? Iespējas, protams, ka ir, es tikai neredzu, ka sabiedrība būtu ļoti šķelta. Sabiedrība ir, manuprāt... Tas vairāk politika, ja mēģina visu laiku. Man liekas, ka politiķi ir šķelta, bet sabiedrība, nu, es, nu, galā, ko nozīmē šķelta sabiedrība? Šķelta sabiedrība nozīmē etniskus nemīrus, etniskas cīņas, kas Netodies, notiek Parīzē, tur vēl kaut kur, ja, tur ir, bet pie mums tāda nav, tā kā domāt par to, ka mūsu sabiedrība ir sašķelta, nu, nav tā, viņi ir samērā saliedēta, nu, teiksim, nu, PSKP cīnījās par tautas draudzību, nesatricināmās draudzības stiprināšanu 70 gadus, ja, bet nu, kas no tā, tik un tā tautas nebija sevišķi draudzīgas, tā kā, nu, nevajag pārspīlēt pašiem sevi zombēt ar to, ka mums ir nesaliedēta sabiedrība, mums ir ļoti saliedēta sabiedrība. Tā kā nav tik viss... Es neradu, nu, nesaliedīt sabiedrība ir tad, ja uz ielas tu baidies runāt latviski vai krieviski, ja, un ka tu var dabūt pa sēju, nu, kaut kas tāds nav. Visi kārtībā runā gan tādā valodā, nu, kaut kādi tur dzīvokļi vai tur kaut kādi tur virtuves līmeņa konflikti viņi vienmēr būs. Jā, savu viski, gan starp latviešiem un latviešiem, starp latviešiem un krīviem, tā kā tas viss ir, bet tādu, es domāju tikai politiķi. Nu, kam vajadzīgi šādas cīņas, protams, ir Ždanokas kundzei un tēvzemiešiem, nu, tad viņi var cīnīties savā starpā un tad visi kārtībā. Un visiem
Visi dabu savu. Abiem diviem ir labi. Jā. Jā. Visi tagad uz Briseli dodas. Jā. Tieši tā draudzīgi. Pie kam, ja es pareizi atceros, tad Ždanoks kundzē ar Sandru Kalnieti bija samērā labas attiecības Eiropas parlamentā. Nu, nekāda tur ķīviņa nebija. Nu, viņi tur varbūt politiski cīnījās, bet pa veikliem staigājām vieniem tajā pašiem. Ā, ot tā, jā. Nu, tā, tas, tā, jau, tas jau saliedētība jau. Jā. Nu, kleitu pirkšana vienmēr solīdē sievietes, tas taisnī. Dāls Titars bija mūsu studija, paldies. Jūs klausījāties raidījumu Latvija Eiropas mājā. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LP.